Laba diena, Dievs palīdz, Dievs palīdz, visas dienas gājumā, gājumā. Laba diena, Dievs palīdz, Dievs palīdz, visas dienas gājumā, gājumā. Dobele, kā apdzīvota vieta ar cietoksni, kur apkārtnē attīstījās amatniecība un tirzniecība, pirmoreiz minēta senajās kronikās 1254. gadā. Esam laukumā pie amatu mājas. Amatu mājai šodien arī ir dzimšanas diena, otrā dzimšanas diena, un tāpēc 1. septembris mums ir liela svētku diena, jau otro gadu pēc kārtas. Un otro gadu pēc kārtas šeit arī notiek liels amatnieku plenērs. Nu, un šogad plenērs ar nosaukumu Mazi podi, lieli podi. Līdz vilnīkim, tā jau pietiek. Šie svētki mums ir atnākuši līdz ar amatu māju, jo mēs esam tie, kas atdzīvinājām šo te amatnieku darbību vispār Dobeles pilsētā. Mēs atrodamies un dzīvojam tur, kur ir vēsturiskais tirgus laukums blakus, un no senos laikos jau šeit ir bijusi arī amatnieku apmetne. Un, protams, arī vēlāk veikaliņi. Tā doma, tad, kad radās jau tā vīzija par to, ka mēs arī varētu šo te atdzīvināt un arī turpināt, tā kā nododot nākamajām paaudzēm. Jo, kā mēs zinām, bija brīdis, kad amatniecība, tā bija apstājusies. Mūsu uzdevums ir tas, lai mēs viņus izceltu saulītē. Mēs atradām tātad sievieti, kura gatavo vīzes, un kura ir no skolas laikiem jau toreiz gatavojusi, un šodien, man liekas, tas tāda ļoti vērtīgas lietas, un mēs arī veicam vēsturisko izpēti. Pati taisīju un gāju, man patika iet skolā, man patika mācīties, un citas iespējas nebija. Ja tu uztaisīji, tad varēji aiziet, ja tu neuztaisīji, tad nebija nekā. 40. gadi, drūmākie gadi, kā ir bijuši. Tā vēstures, tā liecība parāda to arī tam bērnam, jaunietim un arī pat pieaugušam cilvēkam, ka pirmkārt mēs reanimējam tos laikus un atceramies, un kas zina, varbūt, ka kāds savā sētā arī staigās ar vīzēm. Ir tā profesionālā dzīve, un tad ir tā paralēlā pasaule, kura to mūsdienu dzīvi varbūt padara krāsaināku, interesantāku, bagātāku, kurā var atrast ļoti daudz interesantas lietas, kuras mūsdienās vienkārši vairs nav, piemēram, bīžu pīšana. Jebkura prasme, kuru mēs apgūstam, ar to mēs kļūstam bagātāki. Un vienkārši viss jaunais ir labi aizmirsts vecais. Un tur nekad nevar zināt, kurā brīdī tas var noderēt. Un jo vairāk mēs ejam atpakaļ, jo vairāk mēs tur atrodam visādas interesantas lietas gan amatniecībā, gan cīņās, gan kaut kādā sevis, savākšanā vai tas, cik tu esi cilvēks kā cilvēks, ko tu vari izdarīt, ko tu spēj pats, bez datoriem, bez mašīnām, bez palīgierīcēm, jo tas ir tāds, tu esi viens pret viens ar dabu. Caur to ejot, caur tām visām detaļām, kas ir apkārt, caur to vēsturisko fonu, tu labāk saproti, kā tās lietas darbojās. Jāiet iekšā kārkli, jāskatās pēc iespējas garāks un kuri mazāk zari. Noliec, lai ir ērtāk strādāt, nogriež visapkārt. Un redzi, kā viņš smuki atlec. Un šitā jānogriež līdz pašam apakšam. Jāpārgriež, Savādāk
būtu sloks uz plēsis. Kas būtu? Es būtu sloks uz noteikti plēsis. Nē, ko jūs ar tādu darīsiet? Un tad jau šitas jāsagriež sloksnēs. Nē, šitā, ka es no koka mēģināju vilkt vanu, viņš gāja pa spirāli. Nu, neiet, nekur neiet. Nu jā, ka labi māk, tad neiet. Ja šitā dara, tad nekur neiet. Redzat, kas par smuku materiālu. No tā var uztaisīt un uz baznīcu vēl aiziet. Madonā uz baznīcu jūs varat aiziet. Būs uz Lazdoni jāiet. Nu, tas ir līdz apakšā. Nu, tad raujiet nos tagad. Tu roplīsīs pats ar abām rokām. Re. Un tad ir jāsatīm. Norēs nāgala? Nekai no tikai norēs. Norēs. Satīm. Ja šitā, ka viņš stāv, tad viņš no tā sastāvās tāds sapinies un viņš nav. Bet tad viņš ir taisns un smuks. Lūdzu gāja. Tagad dabūsim ar ko sasiet. Tad vajadzēs vienu lielu, un tad visus savērsim iekšā tā kā kliņģerus, uzkārsim kaklā un brauksim mājām. Šito te vajag tā taisni nogriezt, vai viņš ir tāds taisnis. Jo no tā būs vīzas kvalitātes, cik tā sloksni būs pareizi nogriezt. Nē, atškārni, kas kā griež. Pēc palda griez vai otrādi. Atškārni ir nē. Atškārni man nepatīk, ka griež. Tas ir esnais gals, ja? Jā. Nu, vot, šitā. Redzi, šito vajag izgriezt. Lai līdzena tā mala, tai malai jābūt līdzenai. Jo tad tā vīza arī būs cērma. Šitā te. Bet jāgriež šitā, redzi, te ir akal, te ir zars bijis. Bet tas nekas, to visu var izlīdzenāt, redzi. Nu, tā. Un tā līdz otram galam. Un tā, ka līdz otram galam būs, nu tad to platumu, cik tā, jo lielāka vīze, jo vajag platāku to loksni. Tā, taisa garumu. Cik tā pēda, pieliek pie pēdas. Nu, mani gara kāja, liela pēda, tik garu jau nevajag varbūt taisīt. Nu tā, šādā veidā saliec. Nu to tas var būt īsāks, viņu garāku nevajag. Un tad jāliec, nu te būs tas pēdas garums. Nu, viņš tāds pagaidām izskatās. Nu, tad liec atpakaļ akam. Un liec pāri. Un tad liec vēlreiz. Un viss. Nu, jātur ir šitā. Te ir jābūt 3 gabaliem. Šitādiem te 3 gabaliem jābūt. Un tad to vidējo palaiž, lai viņš ir garš. Un tā kāja, vai tā būs labā kāja, vai tā ir kreisā kāja, to visu regulēs šitas te. Šitas gabals. Vienai kājai viņš ir uz šito pusi. Ja es gribējuši tagad otru kāju, tad es viņu pagriezīšu otrādi. Un tad man būs otrā kāja. Nu, un tagad šito te palaižu vaļā, jo viņš būs tas papēža aizdare. Tā būs šitā te, vēl papēdīša aizdare tā ir. Šitas, ko palaidām vaļā, tā ir papēdīša aizdare. Nu, un tad ir jāņem. Šitas te pats jāņem ārā, bet te pie šīs vietas, ne pie citas vietas. Šitā te. Un šitie ir, tas ar to garo galvu ir jāpabīda tādā veidā. Nu, un šitas ir jāizver cauri. Un jāsaliek te viss tai stūrītī, visi jāsaliek kopā. Tur